Šīs ir pieci. Nestāvi malā, kāpjam uz riteņiem. 18 un 8 minūtes, pieci brauc, šeit Kaspars Mauriņš ar mani ir arī, protams, Kristīna studijā, un Jānis Ķīnes un Dainis Krēlis jau, es teiktu, ierasti ir kopā ar mums otrdienā uz riteņiem. Čau, Daini, čau, Jāni. Sveiki. Čau visiem, ierasti un cerams nepēdējo. Nepēdējo reizi, nepēdējo otrdienu, vai ne? Protams. Nu, un jau tāds tā kā ieradums arī ir kļuvis jums aicināt kādu līdzi. Nu jā, mums ir palaimējies ar to, ka mēs pazīstam ļoti daudz cilvēkus, kuriem ir ārkārtīgi daudz kā vērtīgi sakām. Un līdz ar to, tad jā, tā ir jau kļuvusi par tradīciju, un šodien mums ir ciemos mūsu draudzene, velo draugs aizstāvis Linda Jakubone. Labvakar! Čau, Linda, arī tev. Pagājušreiz Jānis ar Daini teica, nu nākamreiz mums nāks tāda baigā meitene. Viņa ir kas tur un kā tur un ar velo brauc un darās un... Jo Kristīna, domājām, atnāks tādu, nu, tādu... Muskuļu masa. Kur man jāiet? Kas man jādara? Muskuļu masa. Tā tāda maza, simpātiska meitene. Nu, tad... Bet man tad ir tajā sakrā jautājums, vai tas ir kaut kas baigs, ja tas meitene brauc ar riteni? Nē, tas nav, nu, es tev vajadzēja dzirdēt, kā viņi to pieteica. Jā, mēs esam, tā ir gan riktīga. Tā gan ir riktīga. Es uzreiz sabijos, es domāju, nu, tā būs. Bet tici man, nebūs melots. Nebūs melots. Labi, vārds jums atkal tālāk. Nu, lūk, sāksim ar to, ka apsveiksim visus cilvēkus ar fantastisku laiku. Es arī, starp citu, ievērojāt, mans velo ir novietots te pat speciāli. Beidzot. Tieši par godu jums šodien atbrauc pirmo reizi uz darbu. Pirmo reizi? Šajā sezonā. Vecīt, kāpēc ļoti darbs? Ļoti labs ritenis tev. Skaties. Es jau saku no Lindas, atkal viņa. Pirmo reizi. Nē, man vienkārši šogad nebeidzās sezona. Visu gadu brauc. Man beidzās uz divām nedēļām, kad bija reāli minus 15, kā tev bija? Minus 18, bet tad aizšāvu līdz Andrejas. Var jau, aizbraukt. Jā, vienkārši ir divi šālis, jāliek divi pižiki un vēl trīs cimdi. Brīlis. Jā, nē. Nu jā, nedaudz. Jā, nu, es atkal aizpeldēju prom no tēmas, ko jūs gribējāt sākt. Labi. No, tēma mūžam vecām vēlos nodot sirsnīgus sveicienus Rīgas satiksmes departamentam. Jo redzot, ka šodien ne tikai velosipēdi un kājām gājēji ir pārņēmuši ietus, redzot, ka par krustojumiem šķērso brauktuves džeki ar longboardiem un ar skrituļdēļiem, un mums darbā ieradās pirmie cilvēki jau ar skrituļslidām, un viņi vairs nebaidās braukt tikai pa ietvi, bet arī brauc pa brauktuvi. Pa darbu braukt. Uz darbu, jā. Pa darbu, jā. Pa ģēlām. Nu, jāsāk ir daudz, daudz intensīvāk domāt par to, kā mums izvairīties no konfliktiem un vispārējām. To tikai paturēsim prātā, bet, nu, lūk, atgriežoties pie Lindas, mikrofons ir tavs, skatuvi ir tava, iepazīstini ar sevi, ko tu dari, ko tu nodarbojies. Mani sauc Linda, 8 čau, gadus. Čau, Linda! O, čau, nebiedē mani! 8 gadus jau dzīvoju Rīgā, un daudz maz jau pārzinu Rīgu un uztver kā savu pilsētu, un es esmu kaislīga riteņbraucēja. Cik sen tu esi jau kaislīgi riteņbraucēji? Nu, vispār jau no bērnības, bet tā pīstam, tā kaut kā tādā dulā azartā iegāja pirms 3-4 gadiem. Ok, tas nav nos tik sen. Nu, tu pirms 4 gadiem ikdienā brauc arī pa pilsētu, ja, nu, ko nozīmē riteņu? Man nebija riču Rīgā. Ko nozīmē dulais azarts? Dulais azarts piedalīties sacensībās. Kaut kā pastāvēt par riteņbraucēju kaut kādām tiesībām. Tā kā, nu, arī vairāk, nezinu, iepazīt vairāk, arvien vairāk un vairāk riteņbraucējas draugus, un tā kā jau kaut kāds veidojas domgājiens līdzīgs, un tad jau kaut kāds virziens, kuriem tu gribi iet. Un tā, tas ir... Labi, nu tālāk. Nu, kaut ko konkrētāk. Es varētu uzreiz uzdot jautājumus. Ar kādiem es uzdošu tev visādus reidus, riteņus, ja? Un tad jāsaka, ar, tu esi ar viņiem braukus vai neesi braukus? Ok, tev būs ar jā vai nē? Tad pirmais, es esmu skrejirteni kādreiz pamēģināju. Tas, tas skūterītis tā kā? No, skrejirtenis. Vai tas tā kā... Nu, kur stumjās, tā kā ai, nu, turās un tā stumjās. Tagad jau liela. Es, jā, patīk? Jā. Patīk. Labi, skrituvis līdām es slidoju kādreiz? Man pirmais, ar ko es iemācījos braukt, bija skrituvis līdz bērnībā. Ok, labi. Skrituļu dēlis?
tagad nesen iemācījos, nu tā, pabraukāt krustiņu. Ko nozīmē? Longboards, jā. Longboards, un ko nozīmē pabraukāt un ko nozīmē iemācīties? Nu, drīkstas nemāk, tā kā noturēt līdzsvaru un aizbraukt no punkta A uz punktu B, es varētu aizbraukt. Labi, tātad skrituļdēls, bet es mēģināju skrituļdēlu arī, ja tikai gardēlu. Ar gardēlu, jā. Ar gardēlu, ok, labi, tā, vēl kādu zini, kādu veidu? O, jā, mēs domāju, ka mēs trīs ir taņiem, esi braukusi? Jā, mēs esam ģeries pie velospēdu veidiem. Velospēdu veidiem, ā, jā. Noteikti. Lielo un tuningu un visiem freakbaikiem, kas bija pagājušo gadu velo nedēļā okay. Andresalā. Ok, ar kādu velospēdu pašlaik pārvietojies? Ar Colnago Fixit. Kāpēc? Kāpēc tieši tas? Jep. Nu tāds pie manis ir nonācis no seniem laikiem, tiem 3-4 gadiem, ka man viņu aizdeva, un tā es ar viņu braukāju. Ok, jā, labi. Jo tas rāms ir tāds tā kā maziņš, un šīs nedara nevienam, viņš arī diezgan dārgs, un tā kā es viņās aizņēmusies ilgi. Tātad fiksīts un fiksēto rumu, tas nozīmē, ka bremžu nav, brīvgaitas nav, iet uz priekšu un atpakaļ. Nu vēl kāds veids, ko tu esi braukusi, ar BMX tu esi braukusi? Jā. Labi, ar šoseinieku? Nē. Bet fiksīts nav tas pats šoseinieks? Nu, ja jā, tad jā. Liekas, ka tas ir. Kas ir uzdevu jautājumu? Tad ir fiksēts velospēds, fiksēts pārnesums, cilvēki runā, ka nesot bremžu. Jā, es gribēju, jā. Ir bremžas. No lūk, tad beidzot tev ir iespēja atspēkot pilnīgi visus nu, fiksēt velospēdu entuziastus. Es negribu atspēkot nevienu, es varu atspēkot sevi. Nu, tā kā, un katrs pats var atbildēt par savām spējām, tā kā, cik... Cik ātri reaģēt un vai viņa ekipējums atbilst, kur... Bet tev priekšējiem ratam ir vismaz viena bremzīte, nav? Nē, es noņēmu pagājušo gadu. Tiešām, jā. Nu, ja nav, man šodien, nav, bet man šodien reāli bija situācija, ka man vajadzēja. Man tiešām tā stāvēja sastrēgums un bija, es pamanīju, ka ir tā kā brīvs ja, pirms busiņa. Un pēkšņi tā busiņa taksis brauc iekšā sētā. Tā nu, bija sastrēgums un no otras puses tā, ka es neredzēju. Ja man nebūtu tā priekšējā remze, es reāli būtu izlīmējies tur. Jā. Bet tev taču nav fiksīt. Nē, man nav, bet es domāju, kā vispār. Es, nē, tajā nu, brīdī, fiksīt, tajā brīdī. Un tieši tajā brīdī es iedomājos par to, vai fiksīts būtu bez bremzes vispār kaut kādā. Nu, es varu izstāstīt piemēru situāciju. Tā kā brīvības iela, krustojums, stabu brīvības. Es braucu, lēnā garā, tur sarkanā gaisma, un pēkšņi atverās priekšējās mašīnas durvis. Un man ir jāsabremzējās. Un tā kā nu, vienkārši tas ir ass rāviens, uzreiz tur reaģē mudīgi. Un, bet tu apstājies vai tu kaut kā sameti? Mēs sametu un apstājos. Ok, labi. Sametu un apstājos reizē. Interesanti. Es tā nemāk to. Es tomēr gribētu personiski arī kā cilvēks, kurš brauc ar fiksētu velospēdu. Okay, okay. Nedaudz trijos vārdos pateikt, kur slēpjas tā burvība. Burvība fiksētā velospēdā slēpjas tajā, ka daudz, teiksim tā, emocionālāk un sensorāk pirmkārt izjūta savu velospēdu, otrkārt, fiksēts velospēds tev kā neviens cits iemāca satiksmē domāt. Līdz ar to daudz vairāk domāt par trajektorijām, par to, kurā brīdī tu sāks braukt lēnāk, kurā brīdī tu uzspiedīsi, un principā tu daudz vairāk sāc viņu analizēt. Jo... Domā, es nebraucu tā, domā, es kaut kā savādāk braucu. Nē, bet tā, puiši, no? mierīgi. tas, kad... Mierīgi. Nē, es arī tieši šodien domāju. Es nespēju vispār, par ko te tagad stāst. Tā, parunāsim man nedaudz aizkadrā dziesmu, un pēc tam mēs turpināsim mūsu diskusiju par fiksīšiem, un ne tikai. Šis ir 5. Nestāvi malā. Kāpjam uz riteņiem. Kāpjām uz riteņiem, man šodien arī bija tā lieliska sajūta, ka bija sastrēgums, nu gārš sastrēgums, tā visam garām, jā, visam garām ar savu ritentiņu. Bet pie mums ir Linda Jakubone, Jānis Inas un Dainis Krēlis, viņu iztaujā. Nu tad par tiem sīkumiem. Es ļoti gribu atvainoties Jānim, jo es laikam nojaucu Jāņa domu iepriekšējā blokā, piedod Jāni. Ko tad? Es atvainojos Jānim, es viņam pārtrauc viņu domu iepriekš. Nu, labi, labi. Jūs te visi tik zalīti, bet es degu nepacietībā uzzināt, kā tad ir, kā tad Linda iet ar tiem šī fiksiem, kas tie ir tādi pa elementiem. Jā, par tiem fikšiem mēs jau sākām runāt, un nākamā tēma, es saprotu, ir šī fiks, man te rakstīts, ir šī fiks. Kas tas tāds ir? Šī fiks ir vienkāršā valodā izskaidrojāt bariņš dulu meitaņu, kas brauc ar riteņiem. Latvijā.
Latvijā, jā, Latvijā, Rīgā. To esi viņu visu māte, jā? Nē, visu to meiteņu māte. Es dzirdēju, ka tevi tā sauc. Es dzirdēju, jā, visas meitenes visu sauc par māte. Tas tiešām tā ir, visi iet saka māte. Reāli, jā. Tā ir, bet es to reāli dzirdēju. Nu, tas, jā, tagad mēs atpakaļ ceļi vairs nav. Es izstāstīšu ātri, kā tas notika 2011. Gadā. Man iedeva to riteni, jā. To fiksēto? Jā, sākumā viņš bija brīvgaits, bet, nu, saka, ka tev vajag noteikti nofiksēt. Un es tā kā pamēģinu, pirmā nedēļa ļoti sāpēja kājas, tad tieši arī Toms Alsbergs novinēja Red Bullu Varšavā, un tad viņiem radās Mindwork Ramps pienam, un to viņam radās ideja, ka vajag uzbūvēt minidromu arī Rīgā, un tā viņi tā noreaģēja, uzbūvēja, tā mēs braukājām, sacentāmies, un tad mēs bijām četras, un es iedomājos, bāc, bet tik daudz meiteņu, tomēr tādā mazā valstiņā, vai uzfilmējam video. Nu, tā, kad meitenes brauc, vienkārši riteņiem parādīsim, nu, tā kā pasaulē. Tur ieliekam to, nu, tur visādi parā, ieliekam to video, visu nonākam, un pēkšņi no visas Eiropas, no visas pasaules rakstu, kas jūs esat, ko jūs darat? Wow, baigi forši meitenes uz ričukiem. Jā, visādi džeki skatājās, sīdētēji tā vidi, uzreiz jau mēnes. Un tāds mums ir aizvedis līdz tam, ka mēs esam meiteņu riteņbraucēju organizācija, kas pašas piedalās sacensībās Latvijā un Eiropā. Un mēs esam arī sacensību organizatori Fixed Weekend, Ziema Velofest un Night Ride, un piedalāmies arī Velo nedēļā pagājušajā gadā šogad. Un vispār draudzējamies ar visiem velo aktīvistiem. Tad, principā, nu, tā kā reklamējat, aktualizējat, es nezinu, kā to teikt. Dzīvesveidu, aktīvu, veselīgu, zaļu domāšanu, brīvu uzskatu, draudzību, savstarpējā sapratni, tā. Jā, tu otro velo nedēļu tagad organizēji pasākumu, pareizi, jā? Jā. Un pēc kāda, nu, pastāsti, tu biji, principā, jūsu pasākums bija viens no atklāšanas pasākumiem. Jā, mēs sākām 2011. Kad sākās arī velo tirdziņš, mums bija minidroma treniņa braucēja ar meitenēm, kas notika arī pagājušo gadu, kad mēs dalījāmies ar meitenēm savā pieredzē, savā zināšanās. Tieši minidromā, jā? Jā, jo sacensībās vienmēr pietrūks, nav interesanti vienmēr trieta vai četra. Tā kā iemācīja vairāk meitenēm braukt, jā, un ko jūs šogad vēl darīsiet? Un šogad bija tā, kad mācīja tās, kuras mēs iemācījām iepriekšējo. Bet jums ir vēl kāds pasākums? Un tad mums būs BMX treniņa braucēja ar meitenēm piekdienu, 2. maijā. 11. Monster Parkā. Viss meitenes laipni gaidīts, būs trenerīši. Paldies par BMX, paldies Monster Parkam. Tad, bet ja meitenēm nav BMX, viņas tur dabūs BMX? Jā, mums par BMX aizdošu dažas riteņas, un mums pašām ir divi riteņi. Un jūs tieši ko mācīsiet tad tajā otrajā? No tie trenerīši mums mācīs pašas basics, jo arī mēs pašas mācamies to. Un kas ir tur bunny hops paliecienis pareizs, vai tur backriding, vai tur, nu, es tāds ko nezinu, ko tas nozīmē. Iedropot. Iedropot. Jā, okay. Nu tā kā, jā, foršāk, lai, nu, tā kā visi mācās dara. Un... Nu, lūk, es to arī gribēju tev jautāt. Jūs, principā, tad neesat nevis neliels meiteņu bariņš slēgts, bet jūs esat atvērta organizācija, kas ir tā kā atvērta komūna. Jā, mēs atvērāmies arī, mēs bijām tikai par sportu, par riteņbraukšanu, mēs īsti nebijām vēl ne par ko, bet tad mēs esam nonākuši līdz tam, ka mēs esam organizācija, kas tieši iedvesmo meitenes darboties, fotografēt, filmēt, kas mums arī šī fiksā nepieciešams, braukt ar ričuku un ceļot un tā, un piepildīt savu samistā. Labi, kā jūs var sameklēt, vai jums ir mājaslapa, vai tev var piezvanīt, ja pirms ir, es pieļauju, ka ir meitenes, jā, kas, lai klausās tieši tā. Facebookā šī fiks, vienkārši ierakstiet meklētāji, tur ir lapa. Un ir arī mājaslapa www.šifix.org, un ir arī Instagramā Šifix Rīga. Vai obligāti ir nepieciešams velosipēds, lai iestātos jūs organizācijā? Fiksētais vai obligāti? Nu, vai jau jāmāk braukt ar velosipēdu? Jābūt meitenē. Ir jābūt... Vai jābūt meitenē? Ir jābūt iniciatīvai. Ir jābūt iniciatīvai un arī mums... Un meitenē jābūt. Nē, nav varbūt...
obligāti nezinu. Ir jau kāds puisis. Varbūt būs varbūt jūs varētu paņemt tā kā Mauriņu arī komandā. Mēs ar Mauriņu varētu abi viņš varētu kādu. Būt, jā, filiāls. Līdzetējs, ūdens pienesējs. Viņš varētu pienest ūdeni, mēs varētu mācīties. Šī kings. Par to mēs parunāsim mūzikālā pauzē un pēc tam noteikti turpināsim uz riteņiem. Pieci brauc, nestāvi malā, kāpjam uz riteņiem. Kāpjam atkal virsū uz riteņiem, 6:37 minūtes, otrdien, 29. aprīlis. Mauriņš ir šeit, Kiki.com ir šeit, Jānis Dainis un arī Linda Jakubone ir šeit. Šī fiks māte. Jā, šī fiks māte. Tas ir ļoti smieklīgi. Katrē. Nu, klausies, pastāst, tā mums ir ierakstīts trešais bloks, trešā saruna, un mēs gribam vairāk uzzināt tieši, ko tu reāli dari. Nu, šī fiks, tas ir kaut kas, nu, jūs atbaltās sabiedriski, principā darbība, tas nav tavs tavu pamatu nodarbošanās. Nu, vispār ir, un... Vispār ir? Vispār ir. Okay. Un tā kā pārējais ir tikai... Bet tu ar to reāli arī pelni, tā kā ikdienai? Es pelnīšu gan jau kādreiz. Ok, bet tieši kā tā ideja, kur tur var nopelnīt? Nu, es neteikšu. Neteikšu. Arī gribēs uztaisīt kādu šī fiks. Nē, nu, es šī fiks taču netaisīšu. Man jau ir ruļu cīņas, man ir fixride.lv tāds. Jā, ruļu cīņas. Arī es tieši gada jubilējā, pareiz tas bija gads. Šī fiks gads tas bija? Jā, mūsu dzimšanas dienā. Linda paldies. Uzaicināja manu šī fiks gada jubilēju. Viņiem tāda, laikam tāda biedrība bija veselu gadu, jā? Jā. Pareizi. Un viņiem... Nē, video iznāca. Nu, tā, video. Ok, pasaulē. Bet jūs ir kāda biedrība, kas jūs esat? Mums augustā bija biedrība, un tad mēs... Mm-hmm. Mikro. Skaidrs. Vispār, bet... Linda, tāda noslēpumaina, jo es saprotu, ka Dainis mēģina izvilkt, ko tu vēl dari. No jā, mēram. Un nekādīgi ne. No, man liekas, ka es esmu sliktākais darbinieks, kāds kādam tajā var būt, jo es tiešām ļoti esmu velo kultūrā iekšā un varbūt un šī fiksā un mūsu tuvāko mērķu īstenošanā visu pasākumu sezonu. Tas notiek tagad. Tas notiek tagad. Bet man... gadus apakaļ es dzirdēju, vai tu biji velo kurjeris, tā taisnība? Biju, es esi? Tagad esmu, es tas tagad, un tagad es esmu, jā, iztiku pelnu ar, esmu velo, kur es trenējos, un tā. Ok, jā. Labi. Un ko nozīmē braukt vispār ar pastu uz muguras meitenei Rīgas pilsētā? Ir ļoti, ļoti, ļoti grūti, bet man interesē tas brīdis. Tāpēc arī to nebeidzās tā sezona. Man bija pirmā darba diena, man bija tāda, ka aizsūtīs vienības gatvi. Nu, tā sanāca, tur vienkārši tas pa ceļam, tad tu, on, ok, bet, nu, silts lietas bija un tā, bet nebija dubļnieku un... Tāpēc tev nebija gadā pārtraukums, tu vienkārši velo, kur es esi? Ko? Tu esi velo, nē, kur es tāpēc? Nē, es esmu tā? Tikai trīs nedēļas, četras, trīs, vien, nu, četras, vien slimoju. Ok, tikko tu esi sākusi. Jā, bet es jau esmu tāpēc jau tik brūni. Ok, labi. Nu jā, man liekas, tu man stāstīji, ka viņi ir velo kurjeri. Jā, bet man tev tāds jautājums kā velo kurjerei. Tas īstenībā tāds smagas darbs meitenē, ne? Tev, kā tas norīt tevi izsauc un iedod paceņu, tad tu viņu ved kaut uz Rīgas otru galu. Kāda ir tava tā ikdiena? Un kas varbūt ir bija tas pats smagākais, nezinu, kāds sarežģīts moments, kas bijis tavā darbiņā vai kā kaut kas tāds foršs, nu, kas noticies? Ikdiena ir tādas, no rīta pieceļos laicīgi, ja 9:00 esmu darbā, tā kā uz līnijas, un tad man atnāk ziņa, kur man ir jāizbrauc, jāpaņem sūtījumi, un tad tas ir vai nu centrā, citreiz aizsūts Pārtaugavu, citreiz tas ir Purciem tālajā galā, nu viss kaut kur var būt, un tā ikdiena ir ļoti neparedzama. Un sanāk, cik kilometru sanāk dienā nomīt? Kāds 60-70, tas ir man. Es esmu jauniņais. Tie čaļi vispār cepur nost viņiem. Viņa ir nenormāla cik pilnīgi. Cik tad ir, tu zini? Nu, viņa pa 100 un vairāk, es domāju. Jā, viņa ir baigi dulie. Pa pilsētā. Tiešām man nekad neienāca prātā, cik daudz viņi nobraukā. Vēlo kurjeri, es domāju. 60-70 km tā kā dienā. Līdz... atkarībā kādā dienā ir līdz trakāks gandrīz. Dienas, gandrīz, ir mazāks, nu, mazāk trakāks dienas. Tā. Bet kā ir tieši to smago somu? Nu, tur šeit nav tā tikai viena maza paciņa parasti. Kas ir lielākais nu, bijis tev? Lielākais? Tu, jā. Trombons nav bijis jau vai tāds kontrabass. Iedeva, pie teiks man iedeva tādu milzu plāksni. Nu labi, viņa kaut kādu metru 20 augstumā. Un es nevarēju aiztaisīt to somu, bet viņa viegli. Un tad es viņu vedu un tā kā tāds jumts bija. Jā. Un tā uz apmalītēm tā. Un tad, kad uzpūtu vēžu, tad es tā gāzu uz atpakaļ, jā, bet no aizved
normāli, viss kārtībā, dzīve. Nu kā vispār tev ir kā meitenei tajā barā, kur manuprāt valda tomēr vīrietis? Jā, nu ir. Jo es neesmu personīgi redzējis. Varbūt vienu, laikam vienu sievieti esmu redzējis. Nav, nē, tu neesi vienīgā velo, kur ir. No, nē. Ir Emīlija un ir no Vīneta, no sarkaniem velo kurjeriem. Emīlija tāpat, kas arī šajā šī fiks. Jā, viņi tad ir. Tad šī fiks patiesībā ir velo kurjeru uzņēmums. Nē, tas cits, bet mums piedāvā, jā. Bet kā jūs tur pieņem tajā kompānijā tie puiši? Vai jūs tā kā netiekaties un ir vienalga? Viņi piepalīdz kādreiz. Mēs viņi ir super, ļoti sirsnīgi cilvēki un ļoti pieņem palīdz un nu, viņiem jau ir interesanti, jā, arī meitenes ir kolektīvā, ne tikai čaļi, tāpēc viņi ir tādi, nu, atsaucīgi un tā, nu. Palīdz riteņus remontēt, ja tu pati remontē riteņus? Nu, tas neuzticētu sev remontēt visus riteņus vēl, bet es esmu ļoti iensētā procesā. Bet tur remontē ir meistars ļoti labs. Jā, tad labs meistars, kas taisa tev riteni. Un vispār es prasīju, tu to riteni, nu, tā kārtīgi nobraukā. Tu dienā brauc 70 km, tad jau visas riepiņas, visas gumijas. Jā, man dilst, šodien jauna skaņa ir. Jauna skaņa tāds. Bet kā ar tiem ierobežojumiem? Nu, nav jau tā, ka es varu piezvanīt tev un teikt, čau, Linda, man te 50 kilo jāizved. Ir kaut kādi ierobežojumi tiem, tad ir, tiem tad kilogramiem? Tad ir autokurjeris. Nu, vēl autokurjeris, man liekas, jau vairāk tā kā vērstos mini pacīmes kaut kāds tādas. Pamatā. Tā, bet dzīve ir rožaina. Brauc saule, iesauļojies. Un, nu, kāds vēl ir ekstras? Nu, tas, ka tu nu, kā trenējies, sanāk, nu, visu laiku brauc ar to riteni. Audzini raksturu, zini visas Rīgas ofises, kā visas izskatās. Visas ielas, man liekas, un kā var ielas izbraukt ātrāk, kur nav sastrēguši. Nu? Un vasaras laikā vienkārši fantastiski, kas pat pagaidām nevaru iztēloties. Tā kā, man liekas, tas daudziem vidusskolnēniem ir sapnis. Oj, kā es varētu vasarā pasākt pa velo, kur ir brīvdienās. Es vismaz zinu dažas, kas tā domājuši, ka tā varētu. Nu, tad varbūt pasaka arī kādu mīnus visiem tiem, kas to nu, domā, ka nu pat brauks un nu pat darīs. Fiziski ļoti grūti. Es vēl esmu zaļš gurķīts un es sev laužu. Vēl ir brīži, kad vienkārši saprot, ka nu, nevar, bet tu to atrod, vari. Un tad ir no rītiem saņemties un piecelties un uzkāpt uz līnijas un braukt un vēl vienu dienu aizvadīt 9 stundas minūtes. Un vēl papildus tam vēl organizēt, tātad principā tātad jūs jau ņematies vairāk ar meiteni lietu bīdīšanu. Tā kā jā, ir. Skaidrs. Dziesma, es domāju, tagad atkal mums te misters props. Un pēc tam vēl nedaudz ar Lindu parunāsim uz riteņiem. Tu klausies? Nestāvi malā, kāpjam uz riteņiem. Otrdienās mēs esam uz riteņiem un nu, vēl nedaudz paturpināsim par to riteņu tēmu un ne tikai parunāties. Jā, kā tu teici, patincināsim Lindu vēl. Tu Kristīnu teici. Labi. Ah, okay, patincināsim, atvainojos. Nu, lūk, autortiesības Kristīna. Pirms mīļka runājām par velo kurjeru padarīšanu un tām lietām, un Linda uzreiz tev ir divi jautājumi, viens praktisks dabas, otrs provokatīvs. Praktiskais dabas jautājums ir, ka tu plāno uz kravas velospēdu testēs un beidzot iekāpt lielgabarītu kategorijā, bet es mēģināju to darīt. Nu jā, es biju, kad es domāju uz kravas velospēdu uzkāpt, es uzkāpu sēsdien, kad nereta mani veda tajā kargo baikā iekšā kastē. Bet pati tu neesi, es tā kā stūrējuši viņu. Nu, taču viņš ir lielāks par mani. Okay. Jā. Nu, labi. Kāds bija otrs jautājums? Otrs būs provokatīvās dabas jautājums, jo par velo kurjeriem klīst leģendas un dažādi mīti un nereti arī aizspriedumi. Mēs paši dzirdam ikdienā no autovadītājiem par to, ka velo kurjeri ir visbīstamākie velospēdisti satiksmes, tā kā plūsmā par visu pārējo. Ir ļoti daudz mītu par to, ka kādreiz 90. Gados New York vai cevišķi, piemēram, velo kurjeri bija pārstrādi narkomāni, jo tā bija ļoti viegla nauda. Viņi bija pirmie, kas sāka rīkot elīketas sacensības, Luka Brunel, ko ir filmējusi, no mēs visi varam atatīt. Kāds ir tavs viedoklis, kāda ir tā situācija Rīgā? Kas ir Rīgas velo kurjers? Wow, es nevaru uz tādu jautājumu atbildēt, jums jāiecina, kāds ir no velo kurjeri. Bet tev tomēr ir, tev noteikti bija kaut kādas ekspektācijas par to, kāds būs, tagad tu esi neilgi strādājusi kā velo kurjeris un turpini to darīt, un tev ir noteikti kaut kāds jau izveidojies. Nu, manuprāt, nu, ir situācijas tādas, kad dažreiz liekas,
ko tie šoferi, nu tā kā, nu kā var, bet man liekas tas atkarīgs no cilvēka, jo man liekas Latvijā par cik palielinās riteņbraucēju un vispār cilvēku skaits, man liekas Rīgā, tad nu tā kā visiem tā man gribētos domāt, ka tendence ir ieklausīties, būt saprotošākiem. Es tā gribētu domāt, es nevienu domāju, ka, nu, protams, ir tie gadījumi, kad tev vienkārši tur apstājies un saka, ko tu dari, ko tu dari, tu uzprasti tam cilvēkam, ko tu dari. Un, protams, ir tas, bet viņš pēc tam padomā, ko viņš darīja. Viņam uzprast, viņš padomā, varbūt kaut kas mainās. Vai vēl kur ir pārkāpjas noteikums? Es nezinu. Labi. tas bija vēl provokatīvāks. Bet, nu, lūk, mēs varētu turpināt ar to, ka... Es nezinu, tiesa. Neko nezinu. Tiesa. kā velo braucējs te pārstāvi, trīs bezmaz vai, neteiksim, dažādus savstarpēji vienotus, bet atšķirīgus flangus. Tu esi sportiskais velo braucējs, jo tu brauc minidromā. Kriterijumā. Tieši tā. Kilometriem. Jā. Nu, lūk, tu ikdienā strādā arī kā velo kurģers, līdz ar to tev velo braukšana ir ne tikai izklaida vai veids, kā notikt, tikt uz darbu, bet pats darbs, nu, pats darbs pats sevi, jā. Un plus, vēl tu noteikti arī esi vienkārši ikdienas velo braucējs, jebkurā citā gadījumā, jo es pieļauju, vai tev ir autovadīja tiesības? Nē. Bet man ir dzeltenā Ikarus sindroms, man ir slikt duša mašīnās un autobusos un tā. Patīk lidmašīnas. Vilcieni? Vilcieni, jā, parši. Man vislabāk patīk vilcieni. Nu, lūk, un tad izejot no tiem apstākļiem, ka tev ir tas iespējams viens no plašākajiem redzējumiem uz velo braukšanu un braukšanas kultūru kā tādu. Kā tu redzi šo vasaru, kā tu redzi nākamo gadu, pusotru Rīgā, Latvijā, kāda ir tava iekšējā sajūta par tā saukto velo renesansi, kā mēs esam noskaidrojuši, ka plēk norisinās? Jā, skaisti izteiciens ļoti. Nu, man šķiet, ka tie, kas mēs šeit esam un tie, kas vēl ir mūsu pazīstamie šajā velo aktīvistu lokā, tas ir mūsu rokās to, vai nu mēs to mēģinam savest kārtībā, vai tas viss uzspraks un tad vienkārši tas viss saiks prātā. Bet es domāju, ka mums tas viss ir jādara, jārisina, jā, jūs esat tur plānotāji, jūs ziniet, mēs esam aktīvisti, mēs ražosim vēl velo braucējs. Es domāju, ka viss ir mūsu pašu rokās beidzot. Vienmēr ir bijis, man liekas. Viss vienmēr ir bijis, bet tas ir ļoti pareizi. Aktīvi, ja paši mēs būsim, tad vispār kaut kas arī notiks tikai. Un šis, man liekas, ir viens no piemēriem, ka vienkārši viņi izdomāja, vai taisam pasākumu meitenēm un sāka organizēt pati viņu. Un tad es vienkārši zinu no velo nedēļas, ka vienkārši atnāca Linda pirms 2 gadiem. Teica, es arī gribu taisīt pasākumu, es tur braucu. Un vienkārši aktīvi cilvēks pats sāka ņemties. Ko tu domā par šogad plānotajām velo joslām Rīgā? Es tieši braucu šeien, domāju, cik forši būtu, ja būtu tas trešais posms satiksmē. Ir automašīna, ir gājējs un ir riteņbraucējs. Cik forši būtu, ja mums būtu sava vietiņa, kur pārvietoties. Nu, viens nevaru netraucēt, viss ir atdalīti, viss droši. Tev kā velo kurjeram, kuras ielas būtu? Nu, superīgi, ja uz viņām būtu kārtīgas, drošas velo joslas braukt vien malā. Brīvības iela. Brīvības noteikti, noteikti jā. Noteikti brīvības. Bet... Čak iela nav pašauri tam, ir vai ne? Principā. Nu, ņemot plānoto rekonstrukciju, tad... Tur ir tiešām plata tā iela, tur ir divas joslas abās virzienās, vēl plata iet, bet tur mierīgi var atrast, samazināt to tieši plūsmu auto un uztaisīt. No tīra vieta tur ir. Jautājums ir, kā tagad plānotāji izlems, bet tu pareizi teici, ka mums ir jārunā un jācīnās, un mēs savā ziņā to darām, bet es varu pateikt, reāli vakar mums bija velo nedēļā diskusija, velo nedēļa LV bija, tieši mēs runājām par infrastruktūras attīstību pašreiz Rīgā, kāda ir pašreizējā situācija, un kā, un lai gan mūsu plāni pirms pusgada un gada, un cerība bija, ka būs nu, ļoti lielas izmaiņas šogad, vakar mēs visi apmēram uzzinājām un sapratām, ka diemžēl nemazām tik daudz to velo joslu nebūs, un cerams viņas vispār būs. Un tieši... Kur būs? Jā, es... Kur būs? Elizabetes iela bija, saprotu... Dzirnava iela? Jā, vēl. Un trešā iela bija. Jo, cik mēs, jau interesanti? Jo, neinteresanti, reāli, jo mēs bijām... Es, piemēram, vakar biju šokāts, man bija reāla sāpe. Es vakar pēc savas diskusijas, ko es pats organizēju kopā ar mūsu visu velo darbu grupu... Raudāju. Nu, gandrīz es sūdzējos mājās, ka reku... Ai. Jo tas atsperina punkts sākumā bija 20 plus ielas, tad mēs nonācām līdz mēram 10-8, un tagad ir samazināts, bet viss ir kārtībā, jo šajā brīdī ļoti būtisks punkts parādās. Tieši tāpēc, ka
ir tik sarežģīti laikam runāt ar ierēdņiem un viņiem izskaidrot, kādu lēmumu būtu jāpieņem un vistamlīdzīgi, ir ļoti svarīga tagad tā horizontālā sadarbība starp pilnīgi visām pusēm, velo aktīvistiem, biedrībām, organizācijām, lietišķiem rocieniem saprast, kādā veidā mēs varam visam elementāri, saprātīgi, saprātu robežās izdarīt spiedienus cilvēkiem, kas acīm redzam līdz šim vainos tās Ģertrūdes ielas departamentam satiksmes kaut kā grūti ar to redzēšanu, kas uz ielām notiek, bet nu, kopā likt viņiem pamanīt un saprast to, ka... Man reālā prognoze, ja mēs varam nobeigt to raidījumu, ja? Ka patiesībā gatavojieties visi klausītāji, šogad nebūs daudz velojos Rīgā, būs baigais bārdaks uz ielām. Lūdzu, tiešām brauciet vairāk pa ielām, nebrauciet pa ietvēm. Nu, tik daudz braucē, kā šogad es nekad neesmu redzējis Rīgā, tik daudz jaunu, kas baidās, var redzēt viņi, super, ka viņi ir, bet viņi nu, reāli baidās uz, to arī varbūt es pamanīšu braucot pa ielām. Vienkārši caur cilvēkiem lavierē. Tieši tā jau ir tā situācija. Un reālāk ir daudz drošāk uzbraukt, uz mierīgi, lēnām mīties. O, jā, autobusi noburaut. Tev liekas, tas ir bailīgi. Man arī liekas, tas ir bailīgi. Autobusi un trolēbusi. Autobusi, man arī pārstreizes ir aizgājis gar ausi. Tad ļoti jā, cik es zinu, ir arī skološanas darbs satiksmes, Rīgas satiksmē, Latvijas riteņbraucēju apvienība ir organizējis tur kurs, izskaidrojusi, darbojusies, un es cik saprotu, kaut kā tur tomēr notiek audzinošais darbs arī, jo situācija ir interesanta. Zini, kas ir, es varētu vienu lietu pateikt. Kaut ko pozitīvu. Jā, man lūgums visiem riteņbraucējiem, gājējiem, autovadītājiem, visiem, kas mēs dzīvojam Rīgā, vienkārši esam iecietīgi viens pret otru, saprotošāk. Tu nevar zināt, kāpēc otrs steidzās, varbūt viņam kaut kas mājās ļoti vajag būt ātri, vai kaut kas notiek, esiet iecietīgi, esiet saprotoši, esiet laipni, esiet draudzīgi. Skatieties apkārt galvenais ar acīm. Skatieties apkārt arī, jā, kur tu ej. Viss, priekā. Tā bija Linda Jakubone, Jānis Ines un Dainis Krējos arī, protams, bija šeit uz riteņiem. Tiekamies jau pēc nedēļas. Čau. Atā. Pieci brauc!